Ābolu šķirņu daudzveidībā Latvija ieņem vadošas vietas Eiropas Savienībā. Pašlaik komercdārzos tiek audzēti ap 30 dažādu veidu ābolu un zinātnieki aizvien strādā pie jaunām šķirnēm. Lai pievērstu uzmanību pašmāju produkcijai un popularizētu gardo augli, Dobelē jau 5. reizi aizvadīta ābolu diena. Dobeles amatu mājā smaržo pēc rudens un āboliem, kas auguši Augļkopības institūta dārzā. Zinātnieku lielākais lepnums galdiņš ar jaunajām Latvijas šķirnēm. 8 no tām izveidojuši Augļkopības institūta zinātnieki, vēl tikpat daudz kolēģi pūrē. Nu, pirmkārt, vairumam no viņām augļi ir ļoti labi glabājas. Otrkārt, viņas ir lielākoties ļoti izturīgas pēc slimībām, un arī kokus ir viegli veidot. Viegli audzēt, un augļi parasti ir skaistāk un garšīgāk nekā vecajām šķirnēm. Komercdārzos apritē ir ap 30 šķirņu ābolu, un tikai reta valsts Eiropā var lepoties ar šādu šķirņu daudzveidību. Pašlaik numurs pirmais ir vēl vecā lietuviešu šķirne auksis, bet gan jau mūsu latviešu šķirnes tās panāks. Līdzās sārtvaidžiem izstādē arī bumbieri, kas gan ir populāri mazdārziņos, bet pagaidām nevar lepoties ne ar tādu šķirņu daudzveidību, ne selekcijas darbu. Mēs cenšamies vērtēt to materiālu, kas mums ir bumbieru kolekcijas stādījumā. Tās ir šķirnes no ārzemēm, bet ir iestādīti arī daži izmēģinājumi ar elites hibrīdiem, kas varētu kādreiz nākotnē būt perspektīvas šķirnes. Iedzīvināt jaunās šķirnes gan nebūtu neesot viegli, un arī ābolu dienas tirdziņā redzam vien ierasti āboli, bet jauniešiem nereti kritēriji augļu izvēlē ir pavisam citi. Vai tev pašai arī garšo āboli? Jā. Un cik daudz tu apēdi? Diezgan, skatoties kādi āboli. Un kādi tad ir garšīgākie? Dzidri āboli, ja viņi vēl zaļi ir. O, zaļus vai? Jā. Ābolu dienā jau 4. Reizi tika pasniegts arī augstākais apbalvojums augļkopībā no sudraba veidots ābolu ordens, kuru piešķir par izciliem nopelniem augļkopības nozarē, zinātnē vai izglītībā. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs.